Valstī izsludinātā ārkārtējā situācija turpinās, bet nebūt šis laiks nebaidīja un netraucēja Ventspilniekam Artūram Griezem realizēt savu biznesa ideju sabiedriskās ēdināšanas jomā. Saņemot Altuma programmas finansiālo atbalstu, Artūrs nu Ventspilniekiem savā mobilajā virtuvē piedāvā pašcepts pankūkas un dažādus citus siltus ēdienus. Tā ideja jau īstenībā bija diezgan sen, tas tāds sen izlovots sapnīts, man vispār patīk, nu, street food kultūra. Un tas ir sen izlovots sapnīts, jo Amerika un visa tā kultūra ir saņem man sirdī un tā kā tā. Artūra mēst gatavošanas mīlestību nodota caur ģimeni, jau vairākās paudzēs. Ir izmācījies arī par pavāru, taču šajā profesijā nav daudz sanācis strādāt, bet ēdināšanas un apkalpošanas nozara nav sveša, jo ir strādājis gan par restorānu menedžeru, gan bārmeni, gan stjuartu, un ne tikai Latvijā, bet arī Maltā. Tā, ka es strādāju arī pa bārmeni, man tās garšas pašam atnāk prātā un saliku un visu, un tad es eksperimentēju, un man patīk kaut kas nu, tāds neordināras. Mazliet netradicionāls garšs likt kopā. Par piešķirto projektu finansējumu Artūrs iegādājās kemperi, kuru pats saviem spēkiem ar sava tēta palīdzību arī pārbūvēja un pielāgoja sev un savām vajadzībām tā, lai ir ērti gatavot. Gan dizains, gan nosaukums ir viņa paša ideja. Spotiņš man īstenībā tas nosaukums tāds konkrēts jau īsti nesēdēja prātā, bet tas spotiņš vārds un vienmēr gājas līdzi, es vienmēr esmu gribējis, kā es teicu, savu uzņēmumu, es vienmēr esmu gribējis tādu labu vietu, kur savākties, kur laba atmosfēra, kur nepiespiest atmosfēra, kur ir kaut kas savādāks, kur cilvēkiem patīk atrasties un savākties. Spotiņš jau, tas jau tāds slengs ir, spotiņš, tā ir principā vieta un ar to var, tas ir plašs jēdziens, ko to var veidot un tāpēc arī tāds nosaukums, tas neuzliek nekādu slogu, neko. Tā kā es varu izpausties brīvi. Par šobrīdējo situāciju valstī Artūrs saka, ka tas pat iespējams viņa biznesam ir nācis par labu, jo daudz sabiedriskās ēdināšanas vietas ir uz laiku aizvērušās ciet. Viņš uzsver, ka pastaigas un maltītes svaigā gaisā, ievērojot visus drošības pasākumus, nav aizliegtas. Dzirdot to, ka viss tiks apturēts, tad, nu, protams, mazliet baili ir jau saņo lolots, un kamēr izcīna viss atļaujas un viss, pēkšņi paziņo, ka nekas nebūs iespējams, ir diezgan beidīgi, bet tādī pašā laikā es domāju, ka es varu lielu paldies pateikt domai, un beigās tā kā pati pazvanīja un pateica, ka šajā laikā, ka dos atļauju, tā kā liels paldies viņai, viens būs domai. Un es domāju, ka man tikai šis viss, ja drīkst tā teikt, spēlē pa labu, jo cilvēkiem kaut ko gribas, cilvēki ir sēdējuši mājās, bezdarbībā, varbūt nav kur aiziet, bet beidzot ir kaut kāda interesanta vietiņa, kur vakarā nobraukt garām un paēst kaut ko garšīgu. Artūrs šobrīd vēl strādā arī savā pamatdarbā, tādēļ mobilā virtuves spotiņš darbojas vien pāris dienas nedēļā. Protams, ka nākotne par biznesa tālāk attīstību vēl nav zināma, jo viss ir atkarīgs arī no valstī esošās situācijas. Bet Artūrs ir lielisks piemērs tam, ka arī šobrīd šajā netik vieglajā laikā ir iespējams realizēt savu sapni.